Nu, čau, mana mīļā mugursoma! Šoreiz es paņemšu tevi līdzi kaut kur uz Eiropas kalniem, un mēs tos skatīsim ne tikai braucot pa ceļiem, bet arī no upēm, un baudīsim ielejas, staigājot pa šaubīgiem, šūpojošiem tiltiņiem, un dažreiz arī sēžot pilskalnu virsotnēs. Uzmini, nu, kur mēs būsim? Modeles, mozeles vīns. Reku Zande runā. Mēs esam ļoti skaistā vietā. Tā, nu čau, mīlulīši. Reku mūsu viesnīca ir Berg Hotel Cafe Wintersberg. Un rekāds mums ir skats no viesnīcas terases. Reku mēnestiņš jau augšā ir. Un mēs atpūšamies. Lejā. Tikai nelej pāri. Nelej. Tradīcijas nevar mainīt. Nu lūk, ar dažām nenozīmīgām ķibelēm mūsu vakara atpūtas brīdis var sākties. Mūsu galvenais fotogrāfs sataisa brīnišķīgas bildes sociālajiem tīkliem. Mēs sagaidām saulrietu un vērojam gaismas, iedegamies viesnīcas lukturos un lejā pilsētā. Un laikam lieki teikt, ka esam burtiski iemīlējušās šajā brīnišķīgajā vietā. Pēcāk, kad satumsīs pavisam, mēs ejam baudīt savu numuriņu un arī citus, pagaidām neapdzīvotos. Tur mēs sēdējām ārā. Bet te tumšs, neko nevar redzēt. Šeit. Tas liekas savādāk. Viņš tikai tā, viņš baidīgais. Bet redzi, cik tas mūki. Numuriņš, luks numuriņš. Zādā reku lampas ieslēdz. Jā, un tas filmē. Te jau ir. Mums arī naktē pagulēt, ja tur pagulēt. Droši. Ceļ vēlamies atrast ceļu ārā. Nu, ko mums ir brokastiņas? Jā, mums ir ļoti blakus galdiņa kaimiņiene ir. Meitene ļoti draudzīga. Un te mums visu pienesīs. Tāds ir sākums. Lūk, arī turpinājums. Un šeit mūs brīnišķīgi apkalpo pie galdiņa. Mums ir vārītas olas trauciņā. Šitā. Inga ir kaut kas plušķains ļoti. Ar vienu aci vai divām nevar saprast. Viena aci viņām ir, varbūt Kafija ir zaudēt. kanniņā un svaigs piesta sula. Mūsu izcilās brokastis. Skaistā vietā. Tā, nu ko? Atvadāmies no viesnīcas. Un šodien plāns mums ir izbraukt ar kuģīti pa Reinu. 2,5 stundas ilgs kruīza brauciens līdz Lorelejas klintīm. Nu, mums ir jābrauc 22 kilometri, kaut kādu pusstundu, 40 minūtes brauciens apmēram. Un dodamies ceļā. Tā te mēs vakar braucām, pēc tam vēl bez kravas izbraucām līdz Lidlam,
Un tad jau pēc tam atpūtāmies terasē. Nu, šodien atkal šis pats ceļš. Ir otrādi, protams, skats savādāks atkal. Vairāk var skatīties uz lejām, uz kalniem, uz lejām. Nu, šim brauksim, te pa ceļam navigācija rādīja. Šitas ir tas pats ceļš, bet pēc tam arī tālāk, kad tuvosimies Reinas upei, nu, tur jau kalni. Tā kā rādīja, ka brauksim pa serpentīniem. Tā to saturamies. Un kamēr mēs te braucam lejā no kalna, tad pastāstīšu, ka, lai gan sākumā iepriekšējā sērijā mums un varbūt arī jums radās iespējas, ka kaut kas šajā hotelītē nav īsti kārtībā, tad mūsu sajūtas mainījās jau iepriekšējā vakarā, bet no rīta ērkšķrozītes pils bija pilnībā atdzīvojusies, laipnais saimnieks šiverēja brokastu telpā un āra terasē mums brokastis vairākos piegājienos pienesa smaidīga viesmīle. Un tas mums izmaksāja kopā 112 eiro. Ko, iebraucam mēs tupikā. Bija slēgts tas ceļš, ko rādīja gan telefons, gan navigācija. Tātad piebrauc mums klāt motociklists un teica, lai mēs viņam sekojam. Ļoti laipni redzēja, ka mēs esam apstājušās un nesaprotam, kas jādara. Piebrauc klāt, teica, sekojiet man. Te kaut kāds 7-8 kilometri. Gan telefona navigācija arī rāda šito ceļu. Bet viņš mums parādīs. Wow! Šitā tā pils, ko es arī skatījos internetā. Šitajā pilsētiņā Bopardā. Marksburgas pils, laikam, saucās. Jā, wow, un te skats uz Reinas upi jau. Te bišķiņ samazinām ātrumu. Neprofesionāli jau nevar tā joņot, tā kā vietējie. Wow. Te es sevi atkal palabošu, jo iepriekš redzamā bija Štolcenfelsas pils iepratī Lānšteinai, bet Marksburgas pili mums vajadzēja ieraudzīt Reinas šajā labajā krastā pie Braubachas pilsētiņas, ja mēs būtu izbraukušas pa sākotnēji plānoto ceļu. Lānšteinā iebraucām. Tad caur vienu pilsētiņu uz otru pilsētiņu nonāksim. You need to cross a river, viņš teica. Bopārd, jums jātiek pāri upei. Šis ceļš ir slēgts. Brauciet, es jums parādīšu. Oh, so beautiful, so beautiful. Tā Ingas ir. Nu, šitā es te pieskatu, lai ceļa biedri vienmēr būtu redzama spogulī. Bet runājot pa ceļu, ir arī vēl viena fiška, ko sapratu tikai vēlāk. Par to arī pastāstīšu vēlāk. Bet atslēgas vārdi ir You need to cross a river. Un tā mēs te braucam, un mana navigācija stāsta, ka nu jau pati zināšot, kā izbraukt līdz Bopardai, pilsētiņai, no kuras startē mūsu kuģītis. Bet tad mūsu motociklists neatlaidīgi ved mūs tomēr Koblenzas virzienā. Lānas upei, braucam pāri Lānas upei. Šķērsojam arī Reinu un pie kāda krustojuma atvadāmies no mūsu pavadoņa. Viņš došoties augšā kalnos. Ko? Reinas upe. Reinas upe. Kam mēs pārbraucām pāri. Un Boparda tūlīt būs.
skaistums. Vilcieniņš pavisam maziņš, 2 vagoni. Es nezinu, vai kamerā var redzēt. Es griežu galvu. Pils tur tāda superīga. Kempings kemperiem. Tāpat kā pie Mozeles. Vīna dārzi kalnos. Es pat nezinu, ko teikt. Šitā izskatās pēc bākas. Nu, vot, es jau joprojām filmē kamerā. Saka, kamera ķiveru uzcēla augšā un filmē vēl joprojām. Nu, vot, te mēs noparkosimies tepatās. Te laikam ir arī mūsu kuģītis, Lorelē līnijas saucās. Nu, lūk, kaut kā šitā. Tā. Nu ko, vēl ir pusstundiņa laiks. Mēs provēsim aiziet līdz veikalam. Mēs kamēr izčāmājāmies, jau man liekas, ka pagriezīsimies, bet te jau māja ir, kur pagriezties pa kreisi. Tā čukņiņa ir, jā, tāda. Nu. Kurorta pilsētiņa. Te kaut kāda arka izeja. Jā, reāli šeit. Vau! Jā! Vau, cik skaista! Tā cik smuki! Tā, nu jau skaists. Šitā te. Jā, re, kur mēs te ejam. Mēs te ejam. Super. Reinas krastā stāvam mēs. Ir jau 12:29, jau 12:30. Laikam tuvojās šitas mūsu kuģītis pie pirmā tiltiņa. Kuģītis driftā iegriezās šeit. Visi, kas sanāca uz klāja, mēs sākam jau braukt. Vau! Tas bija ļoti ātri.
Es gan domāju, ka neviens nebūs tik bezskaunīgs arī, ja tas galdiņš nostāk stāvēt. Tad, kad varētu šitā kāds pielīst vēl. Oh. Helītis lido. Es mācētu runāt, es varētu vienot sakarolu, ja viņiem tur ir. Kuģa apstats. Mēs uzreiz uzskrējam uz otro stāvu, bet šeit lejā ir pīpētā. Un šeit ir bāriņš. Šitas bāriņš nestrādā. Lejā arī bija bāriņš. Noteikti, jā. Mēs esam ūdens līmenī. Svīti var dabūt dzērienus dažādus. Te ir vesela peldoša kafejnīca. Diezgan ātri braucam. Lejā ir tualete. Lorelei Line. Man jau ir šeit varētu būt. Varbūt nav. Nu, Inga, kur te foto būs? Nebūs. Man ir Augusts alus. Ļoti garšīgs. Tuvojamies Lorelejas klintīm. Atklājām, ka gar sānu ir vējš, bet tagad arī nav. Bet bija dāmas nostājās mums priekšā. Labs ir kaut kāds cietoksnis ar karogiem, bet citur klipē augšā. Arī muīt. Visticamāk, ka jā. Kāpēc tad viņiem vajadzētu iet cietoksni pie upes, aizsargāties un muiti iekasēt? Tā kalna mala interesanti tāda. Kura? Nu šita ir, tā kā klintiņi, tā kā tādi. Jā, tā kā tādi žodziņi, vai ne? Tad privātai teritorijai tur viena sēda beidzās, tur otram, trešam. Varēja būt, ka tas ir speciāli apstrādāts tā kā tiem vinoglājiem kaut kā. Pilnīgi nevaru. Man nav ko teikt. Arzūt, paskatīs augšā, reku. Atpakaļ. Paskatīs, ir kādas villiņas augšā, tur tai kalnā. Tur redz, ir viena dārza. Wow. Tādā, kā mēs gribētu dzīvot, ne? No tā ir siltā tēja. Vai ne, nav augstā tēja? Tas ir prāmis satiksme. Un šitā, lūk, arī ir atbilde uz You Need to Cross a River. Apvidū starp Koblencu un Maincu nav tiltu vairāk nekā 80 km garumā.
Šis posms ir iekļauts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Iemesli, lai nesabojātu ainavu šim slavenajam upes posmam ar pilīm un vīna dārziem, tā kā upes gultne ir dziļa un tuneļa izbūve pārāk dārga, tad transportu veiksmīgi nodrošina 6 auto un gājēju prāmji. Tiltu izbūve, to balsti, arī traucētu intensīvajai lielo kuģu satiksmei. Un jā, mēs esam nonākušas līdz slavenajai klintī. Leģenda vēsta, ka šeit dzīvojusi jaunava vārdā Loreleja, vai varbūt tā bijusi Nāra, bet viņa sēdējusi uz klints un dziedājusi tik skaisti, ka aburtie kuģotāji zaudēja modrību un gāja bojā Reinas upes krācēs. Nu ko, tā Reinas upe. Izbraucām ar kuģīti. Ļoti skaisti. Ļoti skaisti, saviļņojoši, aizraujoši. Braucam mēs te pa kaut kādu galīgu tādu maziņu celiņu kalnu. Baigi forši. Un nu jau tuvojamies brīnišķīgajai Mozeles upei. Pavisam kopā šodien pieveicam 115 kilometrus. Līkumodamas no mūsu kalna hoteļa cauri Koblencei uz kuģīšu piestātni un tad no Reinas līdz Mozelei un gar tās krastu līdz mūsu nākamajam mērķim skaistākajā Mozeles līkumā Bremmā. Trīs, 2, 1. Mūsu pirmais Mozeles dzīvoklis, kurā mēs pavadīsim 2 naktis, ir ar 2 istabām un virtuvi. Šeit mums ir virtuve ar visu, kas piederās virtuvei, kafija, automāts, priekšnesums, talalā. Mums ir galds ar krēsliem. Mums ir mikrene, mums ir leduskapis. Mēs jau bijām veikalā. Mēs bijām Lidlā, iepirkāmies Lidlā. Aldi arī tu nopirksi. Aldi es nopirku vrapeņus. Un te mums ir skats pa logu. Tur lejā tek Mozele. Un pāri upei kalni ar vīna dārziem. Nu, tagad ātri neskrien man virsū, kur te ir gaisma. Tā, te mums ir dzīvojamā istaba ar televizoru. Un loks arī ir uz Mozeles pusi. Bišķiņ arī daži zirnekļi tīkli ringi pamanīja uzreiz. Te ir informatīvais stūrīts. Te mums ir labi rīcības. Te viss tā normāli.
Un te ir mūsu guļamā istabā. Mūsu guļamā istabā. Mēs atkal esam tikuši pie divguļamās gultas. Nu, ot šitā. Señoras, guitarras, canserenas, puspudeles, mozeles, vīns.